Čau! Mans vārds ir Māris Štrombergs un es esmu profesionāls BMX riteņbraucējs. Londonas olimpiskās spēles jau būs mans otrās spēles. Un uz turieni es gribu aizbraukt, lai atkal izjust tās emocijas, gūt tās sajūtas, to olimpisko garšu. Bet dienas beigās jau tas tomēr ir profesionāls sporta veids. Un uz turieni es braucu, lai uzvarētu. Tiekamies Londonā! Londona 2012. Tā ir mūsu iespēja jaunām uzvarām. Latvijas olimpiskā komiteja un LTV 7 ir kopā ar mūsu sportistiem.